Re, viss ēters ir te. Esiet sveicināti, Kulberkungs. Sveiki. Kādas ir sajūtas savam samā? Nu, kā pirmā dienā skolā. Viss ir jauns, viss ir svaigs. Uztraukums, neziņa, kā lietas kārtības norisinās šeit. Tāpēc ir daudz kas jauns. Daudz būs jāmācās? Tiešām var apgalvot, ka deputāta darbs tas nav vienkārši tikko ar kolēģi. Jūs jau runāja, ka tev jābūt ļoti daudz arī priekšzināšanām, jo liela atbildība, liela izpratne par lietām un galvenais juridiskām arī lietām. Kā jums šķiet, kas būs pats sarežģītākais deputāta amatā? Es domāju, jo sarežģītākais, domāju, birokrātija, birokrātiskais process, tas noteikti man kā profesionālam no malas būs jāapgūst visvairāk, tāpēc, ka es neesmu pieredzis pie birokrātijas, es esmu pieredzis pie darīšanas, tāpēc dokumentu kārtība, lietu kārtība, tā ir ļoti svarīga, lai tu paveiktu darbus, lai tu saprastu, kā viņus īstenot līdz galam, tam ir būtisks svars. Jūs taču esat pārstājis auto transporta sfēru un daudz tiek runāts par šo klimata neutralitāti. Šajās diskusijās pavīd arī enerģetikas ministra amats. Kā vērtēt, vai tas ir nepieciešams mūsu valstī? Es personīgi uzskatu, ka enerģetika ir pamats visam mums šobrīd. Turpmākos 10 gadus tas būs numur viens jautājums. Tam nav jābūt jautājumam numur viens ministram vai tam jābūt jautājumam numur viens premjeram, kurš paņem to dienas kārtībā un šo jautājumu ļoti nopietni risina. Jo tam, no tā ir atkarīga gan tautsaimniecība, gan mājsaimniecības, gan jebkura mūsu labklājība nākotnē uz priekšu. Tāpēc es domāju, ka rīt valdības sarunās atbalstīsiet šādu pastaņu veidošanu. Tieši forma, kādā viņš tiek piedāvāts, vēl nē. Mēs par to rītdien tieši darba grupā esmu arī iesaistīts un par to diskutēsim, jā, un spriedīsim, bet tam ir jābūt prioritāte. Kas varētu būt jūsu pašu personīgās prioritātes nākamos 4 gadus? Es esmu cilvēks, kurš savā profesionālā ziņā nāk no tautsaimniecības, aizstāv tautsaimniecību, tā kā Latvijas darba devēja konfederācija arī padomē un transporta sektorā, klimata jautājumos, tad tieši tautsaimniecība būs mans jautājums, par ko es cīnīšu. Jūs vārds arī ir izskanējis saistībā ar nākamās valdības darbu un arī satiksmes ministra amatu, vai jūs būtu gatavs to uzņemties? Es šobrīd es gribu, lai valdības visas līnijas tiktu savilktas un sakārtotas, un ja man kā profesionālim piedāvās tālāk savu enerģiju un savas spējas pielietot, es to izskatīšu, bet šobrīd par to nav runa. Paldies par atsaucību, paldies par sarunu, un tagad Aneta, vārds tev.